Labrīt, otru dienā. Es pašu laiku dodos uz mašīnu, tāpēc, ka es mašīnu atstāju universitētā krēmu, līdz ar to es nevaru sataisīties. Un ārā ir tik ļoti vēss. Ir mums pa naktī nenormāli nogājas lietas, un tagad ir kaut kā 12 grādi. Tā kā galīgi šī tas vēl nesasniedz manas ekspektācijas laiksziņā. Bet, nu, principā laikam ir tas, ko es ieteiktu, tad uz Maljorku braukt vairāk vai nu maija beigās vai jūnijā. Es neteiktu, ka ir nu, tā kā ļoti augsts, bet zinot to, ka Latvijā pašlaik ir 20 kaut kādi 2 grādi, mums Maljorkā ir knapi 20, tad ir tā dīvaina sajūta par to. Bet, nu, protams, es jau neatņem no tā, cik skaista ir šī sala un cik daudz ir ko redzēt, bet tādā ziņā jā, es ieteiktu vai nu braukt tā kā bišķi vēlāk, vai arī braukt rudenī. Redz, ka viņš atradās. Šodien, principā, arī soli tādi diezgan apmākušos, līdz ar to esmu jau saģērbsies diezgan siltās drēbēs. Es domāju, ka es vēl uzvilkšu arī džins jakas un šīs ādas jakas. Un jā, un mēs dosimies tālāk uz dažādām pilsētām un uz pašu ziemeļu galu Maljorkai. Atbraucām uz pilsētu ar nosaukumu Polence vai Polence. Es īsti nezinu, kā pareizi izrunāt. Bet, protams, laiciņš mums šo nelūtinās. Esmu uzvilkusi šauli. Jā, es paņēmu līdzi uz siltajām zemēm braucot šauli. Un šīta pilsētiņa ir īstenībā diezgan sena. Tā pirmās tā kā tās paliekas no tās ir atrasts no 123. Gada pirms Kristus, kas, manuprāt, ir ļoti sena. Un tā ir pilsēta, kur atklāja romieši. Principā Maljorkā ir tā, ka kur vien varēs, tur pavarēs vienkārši mežonīgi skaisti skati. Lūk, šeit ir 365 pakāpieni, kurus mēs arī plānojam uzkāpt. Kā tu jūties? Labi. Labi? Tu saskaitīji visus pakāpienus? Jā, saskaitīju. Cik bija? 365. Jei! Man bija 366. Tu skaitīji arī? Skaitīju. Nu, tu zini kā īsais un garais gads. Asanā. Un šeit mums atkal ir visi pilsētiņi pie kājām. Skati tiešām ļoti, ļoti skaisti. Mēs apvien 10 minūtes nācām uz šo te seno romiešu tiltu. Es neteikšu, ka tas ir ļoti iespaidīgs, bet nu, tas ir ļoti vecs. Tam ir, nezinu, vairāk nekā 2000 gadi. Bet, nu, es nezinu, man liekas, Latvijā esmu redzējis iespaidīgāks tilts, bet, nu, protams, ne tik vecs. Mēs esam atbraukuši uz galējo ziemeļu punktu Maljorkā. Un bija stress ar parkošanās situāciju, jo ir ļoti, ļoti šauris ceļš un ir ļoti daudz mašīnas. Bet mēs trīs blondīnas to izdarījām. Esam atbraukuši tagad uz Alkūnijas pilsētiņu. Un baigi interesanti, ka lielākajā daļā vietās, kurās mēs esam bijuši, tur mēs neesam redzējuši, tā teikt, melnādainos pārdevējs, kas pārdod dažādas viltotās preces un saules brilles un kurpes un somiņas un tādā garā. Bet šajā pilsētnē tur ir ļoti, ļoti daudz. Šis lietas saucās atvaļinājums Maljorkā un Elcis nevar apsēsties, bet viņai viss ir salīs. Jautājums ir par to, cik slapja es šīs pastaigas beigās būšu vai nebūšu, jo
Līst lietus. Mēs nosēdām pat par sotru stundu, man liekas, kā pēnīco. Un nepārstāja līt, laimi. Es pazaudēju laikam savas čikas abas. Labām divām viņām ir kapucis, bet man nav. Jai! Olā, čikītas, cik ļoti jums patīk lietas. Super, atsveidzinoši. Lietas mums riktīgi nogurdināja, un mēs izdomājam aizbraukt atpakaļ uz viesnīcu ar domu, ka mēs varētu aiziet uz spā. Bet uz spā bērni var iet tikai laika posmā no 1 līdz 2, kas ir tāds interesants laiks, līdz ar to mēs varētu ar Lauru divatā iet, bet nu, tad sanāk Elcītis palikt augšā, nu var ņemt nebūt godīgi, tāpēc mēs solidarizējamies un neiesam nevienu, bet mēs uztaisīsim mājas spā. Es Londonas gatavu lidostā nopirku šīs Soap and Glory, What a Peeling Declog Mask, un mēs uliksim šīs maskas un uztaisīsim spā tepat mājas apsākļos. Un pirmā lieta pirms maskas likšanas, protams, ir jānoņem visa dienas kosmētika. Nu ko, tagad liekam virsū masku. Un attaisīsim vaļā, tur bija līdz arī šāds tā. Tad tā kā karotīta, un tā ir koši rozā krāsā, un tik neņermāli labi sveržā. Lūk, šādas izskatās ir maska, tā ir koši rozā krāsā. Nelcīt, kā tā patīk tavs ēs maska. Patīk, mēs esam riktīgas skošanas, ne? Jā. Man liekas, būs riktīgi sāpīgi, mēs viņus ņemsim nost. Jā, tagad grūti parunāt. Ir pagājušas apmēram 20 minūtes, un es izskatos lūk šādi te. Jau šeit šajās vietās, kur iepriekš smaidīju, var redzēt, kad nākusi nost maska. Un jā, ņemsim nost. Un šādi te bija sāpīgi šeit, pierzdaļā, kā arī šeit uz zoda, tāpēc, kad, jā, uz žogļa daļas, precāk sakot, tāpēc, ka tur ir kaut kādi mazi matiņi, un tad līdz ar to plēšot nost masku, noplēšās nost arī šie mazie matiņi. Čau un sveiciens visiem otrdienā, šo otrdienu, laikam, atvienājumā visas dienas trešdiena. Nav šo, šodien trešdiena ir. Jā, šodien ir trešdiena laikam. Tā kā jā, sveiciens visiem trešdienām. Mēs šodien izbaudīsim pēdējo pilno dienu Maljorkā. Mēs ar Elcīti pašlaik ejam uz mašīnu, kur jau mūs Laura gaida. Un pirmā vieta, kurien mēs šodien brauksim uz Alām. Kavas, es iznāceros The Drach. Laikam bija tāds nosaukums. Un jā, skatīsimies, kas mums ir apskatāms, un mēs jau nopirkām biļetes, tā teikt, online, jo tur ir specifiski, jeb, saizalsos, tur ir noteikti laiki, kuros šajās alās var tikt iekšā, jo mēs tur brauksim ar laivu. Mēs dodamies meklēt mūsu alas, un alās tik fantastisks laiks, kas man šodien ir silti, vismaz man šādā tārpā nav augsti, kas man tāt jau ir ļoti liels sasniegums. Mēs atnācām uz alām, un jūs zināt, ka stalaktīti izaug par 1 centimetru 100 gados, tas, manuprāt, ir nenormāli ilgs laiks, un pasieties, tie ir lieli. Iekšā laivā un brauksim ar laivu par lielāko pazemes ezeru Eiropā. Nelcīt, mēs pašā pirmajā rindā, vai ne? Pašlaik braucam uz pludmali, bet ceļš pašlaik neiedošu tādu lielu pārliecību, es viņu parādīšu. Šādi tā. Tīstās, ka viens nav vēl ļoti ilgu laiku braucis. Atradām parkošanās vietu, un te īstenībā nav daudz, kur nopirkoties. Te ir diezgan šauri, un tagad te meklēt mūsu pludmali, jo
pašlaik esošie apstākļi neko neliecina par to, ka to viņi būs pludmali ar zielu ūdentiņu un cerams baltām smiltiņām. Nu, man nav īsti skaidrs, ja mēs esam līdz galam legālā vietā atnākušas, bet nu kartē tā kā bija iezīmēta šī vieta un es biju lasījusi arī par šo pludmali. Ļoti bailīgi un ļoti interesanti vienlaicīgi. Wow, mēs nu pat sasniedzām pludmali. Ej tu nos, cik tā ir skaista. Wow. Nu, principā man ir tāda cerība, ka mēs esam atnākuši uz paradīzi un viennozīmīgi bija vērts iet cauri apšaubāmajai takai, cauri mežiņam un pļavai. Ejam izmēģināt, kāds ir ūdens. Augsts! Ūdens ir augsts ļoti. Nu, ko esmu pārslāgusies uz GoPro, jo es mēģināju šeit iekšā ūdenī. Es ticu, ka tas varētu būt varen augsts pasākums. Augstēj! Ārprāts, cik tas ir augsti! Kaut kā ar laiku daudz vairāk pierod pie augstuma, bet vēl joprojām es teiktu, ka ir kaut kāda 700 grādu ūdenī, kas būtu mans labākais minējums. Bet šī pludmā paskatiet, cik tāds fantastiska! Nav ar pelde! Nu pelde šurpa! O nē, Vilnes, paļāle! O nē, o nē! Nu nē! Nē! Nu nē! Man aizdīs pārādzīgi! Es nekur nevedīšu, pat paliksim plunčāsimies. Pludmala tiešām bija fantastiska. Nosaukums tā ir Kalavarkas, ja jums interesē. Bet nu jā, nokļūšana, protams, ir piedzīvojama. Mēs pavadījām kaut pusotru stundu pludmalā. Cerams, nedaudz iedegām. Bet diena tuvojas izskaņai, diemžēl. Mums ir vēl paredzēts aizbraukt uz vienu skatu punktu. Un jā, tas būs gandrīz arī viss mūsu šajā piedzīvojumā. Un šīs dienas pēdējais pieturs punkts ir skats uz Espontas, jeb uz šo te skaisto vietu. Tikko bijām vakariņos un šokar ir palicis vēl pēdējais darbiņš, ko izdarīt. Tas ir sakrāmē ar koferi, kas nav tas pats patīkamākais, ko darīt, bet tas noteikti ir jāizdara. Man ir jāatrod, kur salikt visas šos te pirkumus, kuras es izdarīju šī ceļojuma laikā. Es nenopirku, protams, neko ļoti daudz, jo man jau tā koferī nebija vietas. Bet jā, būs kaut kas jāizdomā. Ja jūs vēlaties redzēt, ko es nopirku šī ceļojuma laikā, tad nospiediet laiku šim video vai arī uzrakstiet to komentārā, jo es ļoti iespējams varētu arī uztaisīt video par to. Labrīt visiem! Kas šodien? Ceturtdien? Jā. Ceturtdienā, jā, man tiešām jūk dienas atvainājumā. Mēs esam tikušas līdz lidostai, veiksmīgi atstājušas mašīnu. Mašīnas atstāšanas veids bija smēr ļoti interesants, jo nebija kaut kāds ierastais lodziņš, vai mēs nenodevām atslēgus kādai personai vai kam. Un mēs aizslēdzām mašīnu. Pirms tam mēs attaisījām nelielu tā kā daļu logu vaļā un tad ielikām tā kā atslēgas iekšā caur šo logu. Tas ir ļoti, manuprāt, tāds neierasts veids, kā atstāt mašīnas, bet nu varbūt tāds, kā man liekas. Un jā, tagad mēs ejam uz savu geitu un jā, drīz lidosim uz Londonu. Ladies and gentlemen, for your continued comfort and safety, please keep your seatbelt fastened while the seatbelt sign is on. Tikko nolaidāmies Gatavas lidostā, mums īstenā līdz nākamā lidojuma ir līdz 8 stundas. Mēs redzējām, ka mēs varētu aizbraukt līdz Londonai pastaigāties. Tur ir par 3-4 stundas kādu senāk. Mēs nodevām koferus, nopirkām biznes un tik gaidām lidojumu. Sveicieni no Londonas! Mēs tagad iesam apskatīt visu klasiskos tūras apskats objektus.
aiziesim uz Buckingham spīlī, droši vien uz, aiziesim arī uz Big Ben. Es Londonā esmu vienreiz jau bijusi pirms gadiem 7, bet nu, Elcis mums būs pirmo reizi, pēc mēs aiziesim apskatījies visus tā teiktos klasiskos apskats objektus. Laikam pirms mēs nācām uz Big Ben vajadzēja pārliecināties, ka tas būs saskatāms, jo, nu, principā, tas laikam tiek rekonstruots pašlaik, es nezinu, kas notiek, bet, nu, labi, mēs aiziesim apskatīties Westminsteras abatī, un tā. Spēdām pusdienas Pizza Hut un pirms mēs dodamies atpakaļ uz Victoria Station uz vilcienu. Mēs esam uz pasēdēt iepratīm Buckingham spilī un izbaudīt saulīti no pāris minūtes pirms mūsu daļājums beidzās un mēs braucam uz mājām. Nu ko, esam Gatvikas lidost atpakaļ un ejam uz mūsu geitu, lai lidot atpakaļ uz mājām. Tikai tagad sapratu, ka pēdējā reize, kad es ar jums runāju, bija Londonas Gatvika lidostāks. Īsumā bija vakarnē, tad šodien ir piektdiena. Un es vēlējos, tā teikt, uztaisīt tā nelielu nobeigumu manam ceļojuma vlogam. Savuprāt, nezinu, cik daļas šim video būs. Iespējams, tās būs viens video, iespējams, tas būs divi video, iespējams, tie būs trīs video. Es nezinu vēl, cik daudz saturu esmu safilmējis, un kad jau iešu cauri, tad jau redzēšu. Bet jebkurā gadījumā man ļoti liels prieks, ka skatījies un bija kopā ar mani manā piedzīvojumā, manā ceļojumā, kopā ar meitenēm. Ar kurām es pavadīju fantastisku laiku un man tik ļoti patika šis ceļojums, es pat nevaru to vārdos ieteikt. Es ceru, ka jums arī patika būt kopā ar mani, redzēt, ko es redzēju, ko es ēdu, ko es piedzīvoju, kādas vietas mēs apmeklējām. Tā kā, ja tev patika šis video, lūdzu neaizmirst nospiest laiku pogu, kā arī, protams, piesakot manam kanālam. Jo es zinu, ka īsumā pusi no jums, kas skatās manas video, nav piesakojuši manam kanālam. Tā kā droši nospiest to subscribe pogu, piesako manam kanālam un tad jau tiksimies nākamajā video. Tā!